Lai nodrošinātu, ka no vēja enerģijas ražošanas tiešus ieguvumus gūtu visi, gan parku attīstītāji, gan iedzīvotāji, kas dzīvo staciju tuvumā, plānots noteikt kompensācijas, kas vēja turbīnu uzstādītājiem ik gadu jāmaksā. Puse no summas vietējiem iedzīvotājiem, puse pašvaldībai. Tas ir ļoti svarīgs solis, jo tas ir šobrīd centrālais jautājums, kāpēc pašvaldības varbūt nav īsti entuziastiskas un viņi varbūt arī tad attiecīgi tad iedzīvotāji to nolasa. Tā ir atbildes cilvēku jautājumu, kas tad būs mums, ka tā vēja ģenerātori atradīsies mūsu tūmā. Līdz ar to tā sarunas bija diezgan smagnējas gan ar pašvaldībām, gan arī ar vēja ģenerātoru attīstītājiem projektu. Proti sarunās pašvaldības vēlējušās lielākas kompensācijas, savukārt uzņēmēji aizstāvējuši savas intereses. Kompromiss, pie kā puses nonāca, pašvaldības par katru uz to zemes uzstādīto megavatu varētu saņemt 2500 eiro gadā. Summa fiksēta un nav atkarīga no tā, cik elektrības vēja parks saražo. Interesi par šādu kompensāciju ieviešanu pie sevis izteikušas ap 13 pašvaldībām. Un šādi maksājumi varētu tikt ieviesti tieši pie tām, nevis valstiskā līmenī, skaidro pašvaldību savienībā. Jo, lai nebūtu tā, ka kāds noliec, piemēram, mēs negribam. Pagaidi, jūs negribat, visi kārtībā. Jūs neviens arī šī brīdī neaiztiek, tur ir cita, bet tur, kur ir jau attīstīts, tur arī runājam. Gan pašvaldības, gan nozare atzīst, ka maksājumi varētu palīdzēt Latvijai vēja nozarei beidzot panākt nepieciešamo uzrāvienu. Līdzīgās domās arī ārvalstu eksperti. Gan Eiropas vēja enerģijas asociācijas vadītājs, gan arī Dānijas enerģētikas aģentūras ģenerāldirektors, kura valsts pēc saules un vēja enerģijas īpatsvaru kopējā enerģijas patēriņā ir pirmajā vietā pasaulē, un kur šāds kompensāciju princips vēja enerģijai jau darbojas. Es domāju, ka attieksme tikai nemanā pagalmā ir novērojama visur. Es saprotu, ka kaimiņiem tā ir pilnīgi jauna situācija, ja blakus viņu mājai uzbūvē vēja turbīnas. Latvija ir bijusi lēnāka nekā citas valsts ieviešot principu, kas ļauj pašvaldībām iekasēt naudu vietējām kopienām, lai arī tās gūst labumu no vēja parkiem. Lielākā daļa Eiropas Savienības valstu to izdarīja jau sākumā, un vietējie iedzīvotāji labumu gūst jau ilgu laiku. Atbildīgā ministrija kompensāciju risinājumu tuvākajā laikā plāno nodot publiskai apspriešanai, un pēc tam tas varētu tikt skatīts valdībā. Krišs Kairs, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.